Re! Viss ēters ir te! Šodien Latvijas Nacionālais teātris atklās savu 104. sezonu. Jā, un tieši tādēļ par notikumiem, kas gaidām jaunajā teātra sezonā, esam sazinājušies ar Nacionālā teātra direktoru Jāni Vimbu. Labrīt! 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 Sveiciens noteikti jaunās sezonas sākumā, kas tiešām tā atklāta tiks arī šodien. Nu, kā starpsezonas posms aizvadīts teātra darbiniekiem, viņiem sanāca atpūsties? Es ļoti, ļoti ceru, ka es sanācis atpūsties. Šodien tiksimies un aprunāsimies, kur nu kurš ir bijis un ko ir paspējis izdarīt. Kā klases ekskursijas. Nu, beigušās tagad sasaucās, sanāk visu Domā, kopā. Sacerējums būs jāraksta. Būs jāraksta sacerējums, jā, ko es darīju vasarā, kā pagāju vasarā. Bet, jā, ko, obligāti. Jā, obligāti. Ko teātra kolektīvs, kā jūs teikt, visvairāk gaida no jaunās sezonas? Es domāju, ka māksliniecisko veiksmi un pilnu skatītāju atgriešanos zālē. Savukārt, runājot par skatītājiem un gaidot viņu atgriešanos zālē, ko tad teātris gatavo jaunajai sezonai? Mazliet ieskicējiet, lūdzu, tās aprises. Jā, nu, teātris ir nolēmis jau nākošu nedēļu iepriecināt pirmos skatītājus ar mūsu slaveno leģendāro izrādi Pūta vējiņi. Un jāsaka, ka ja kāds vēlās šo izrādi atlikt uz vēlāku laiku, jeb skatīšanos, tad šī ir pēdējā reize, kad mēs šo izrādi rādām. Un pēc tam, protams, ir iecerējis 6 pirmizrādes lielajā zālē un 6 mazajā zālē. Kāda režisora strādās vai ir izmaiņas kā aktieru kolektīvā? Aktieru kolektīvā nav izmaiņas. Režisori būs visdažādākie, sākot no mūsu štata režisoriem, tāpat arī Elmārs Seņkovs, Ināris Lucka, Valters Sīlis un... Sezonas iesākumā jaunajā zālē mums ir Ukraiņu režisors debija Nacionālā teātrī. Suņa māja izrāde saucās, tā kā gaidam ar nepacietību, kāda būs mūsu sadarbība. Domājot par repertuāru, vai sagaidat, ka būs kāds skatuves hits, ko izrādīsiet šajā sezonā? Jā, mēs ļoti, ļoti ceram, ka pašā sezonas beigās mums būs tā iespēja pārsteigt sevi un skatītājus ar izrādi Lakritusī pēc slavenās operas Traviata. Nu ko, bet kamēr gaidāt atgriešanos skatītājas zālē iedzīvotājus pilnas zāles, tad noteikti teātra vadība ar bažām raugās uz rudens sezonu, uz apkursu sezonu. Kāda ir situācija, kāda tā varētu būt, runājot tieši par rēķiniem, kas būs jāsadz kāds valsts atbalsts paredzēts? Jā, nu ne tikai apkursu sezona, bet arī elektrība, jebkura veida pakalpojumi, viss paliek dārgāks. Jā, protams, mēs raugāmies ar piesardzību un uzmanību. Esam pauduši savu satraukumu arī kultūras ministrijā. Es ļoti, ļoti ceru, ka arī šoreiz mūsu uzraugošās instances, mūsu atbalstošās instances mūs sadzirdēs. Bet es domāju, ka ne tikai šis, mēs zinām, ka apkārt notiek arī karš. Un ir, protams, nekur tālu pagaidām vēl nav aizgājis arī Covid. Bet es ļoti, ļoti ceru, ka mēs kā vienmēr spēsim un mācēsim gudri, un šīs situācijas tik laukā un satikties ar mūsu skatītājiem. Par dzīves praktisko pusi runājot, vai sagaidāms, ka biļešu cenas varētu palielināties? Nē, Latvijas Nacionālās teātris ir jau paudzis jau pavasarī savu nostāju, ka mēs ļoti, ļoti ceram. Mēs esam rēķinājuši, kalkulējuši un ļoti, ļoti ceram, ka mums biļešu cenas nevajadzēs palielināt. Un mēs turpināsim saviem skatītājiem sniegt pašu labāko, ko mēs varam. 104. Sezona sākas šodien. Kas iecerēts atklāšanas pasākumā? Jā, mums ir iecerēti 3-4 lieli paziņojumi par to. Protams, būs nedaudz vēlāk. Mēs tiekamies 12. Uz svinīgo sapulci. Un būs arī kāds ļoti, ļoti skaišs paziņojums Latvijas Nacionālajam teātrim. Nu, gan jūs ļoti ieintriģējāt. Mēs jūs nelaidīsim vaļā, kamēr nepateiksiet kaut ko vairāk. Nu, labi, nedaudz pavēršu plīvuru. Pēc 11 gadu pārtraukuma Latvijas Nacionālajam teātrim būs mākslinieciskais